Labrīt, cienījamās dāmas un godātie kungi! Laipni lūdzam pilsētā, kurā piedzimst vistas! Vai jūs pazīstat savējos? Tāds ir šis jautājums. Ja vēl nē, tad jums ir lieliski iespēja iepazīt savējos jau 30. septembrī šo sestdienu kopā ar improvizācijas teātri Magbets kādā no kontrolpunktiem un vēl aptuveni 28 citiem kontrolpunktiem no Ķekavas un vietējā mēroga uzņēmumiem. Šajos kontrolpunktos jūs piedalīsieties dažādos uzdevumos, kuru rezultātu kopsumma tiks sasumēta un tiks noskaidrots uzvarētājs, jo kas gan ir sacensības, kurās nav uzvarētājs. Nu lūk, tiekamies sestdien, 30. septembris. Lai jums lieliska diena!